Lūk šeit. Ak te, biedri arhitekti. Kultūras nams tieši parka vidū. Nu tad? Ah, koki! Celtniekiem būs piesardzīgāk jāstrādā, tā teikt, pagaidām, kamēr nav iemācījušies arī ozols atliet no betona. Nu, tik lieliskai celtnei var arī ziedot kādu kļāvu vai kastani. Cik es saprotu, man iebildumu nav. Laimīgs, kas nezina. Kā mūsu inženieris. Ko es nezinu? Mums gluži negaidot galvas sāpes sagādās rūkombinātu vecā ēka. Pēc ģenerāla plāna tai mūža pēdējais gads. Jauk tik nost. Parks. Jaunas dzīvojamās mājas te vecas spoks vidū. Es ļoti atvainojos. Piedodiet, lūdzu. Šorīt man piezvanīja rajona izpildkomitejas priekšsēdētājs biedrs Grava. Rīznieki mūsu pilsētā grib atvērt rūpnīcas filiāli. Brīvs darba rokas, mazpilsētas attīstības perspektīva un tā tālāk. Ja atrastos piemērotas telpas, tad jau nākamajā ceturksnī viņus stāda mašīnas. Tāds ir rīznieku piedāvājums, pareizāk sakot, prasība. Un biedrs Grava domā, ka tieši rūpkombināta ēka šajā ziņā. Ko jūs ieteiktu? Es vispirms ieteiktu apdomīgāk mainīt projektu uzdevumu. Jau pievērt ceļš vien apdraud dzīvojamo kvartālu. Vajadzēs pakonsultēties. Tieši to mēs šobrīd arī darām. Dzelzbetona konstrukcija laikmetā viņam pēkšņi ievaidzējies vecs mūrs. Tas būtu tāpat kā labas bikses sabojāt ar noplukušu ielāpu. Un vispār, kāda jēga saglabāt to, kas rīt tā vai tā jānojauc? Es palūkšu sekretāru lēpnes kafiju. Apsvērsim visu bez steigas. Jā. Pilsētas atslēgas ir mūsu rokās. Kas tas ir? Līnējums. Tas jau nav šos Jona. Sīkums. Ar ievelīti krāsa pāri un viss būs kārtībā. Tiešām. Paraudīsimies virtuvē. Tas ir kāds, to mēs izlabosim. Celt, tas nav tik vienkārši. Gādās visādas nepatikšanas. Ja tu zinātu, kādas man logas atsūtīja, šķīgus, greizas. To vēl tagad var redzēt. Agrauts konti, nepatika kaut kas un... Uzkāpsim nākamajā stāvā, tur būs labāk. Nav liela starpība, mēs jau tur bijām. No tā? Paldies. Saki, kad mums atnāk nākamo reizi. Jā. To visu nemaz nav tik viegli izlabot. Gluži manas domas. Labdien! Labdien! Es nebūtu jūs traucējis darbā, bet Kur jūs stiepā to vērstas garo cauruli? To pusotru caurlīgo man beidzot iedeva. Bet kamieli neiedeva. Sveiki. Vienreiz es jūs redzēju, kā rūcošu lauvu, otrais, kā noskumušu dūdieviņu, un tagad kamielis. Un tas viss nepilna gada laikā. Jūs esat bīstams. Kamielis. Sīkums. Bet parkam būs gluži cita elpa. Parkam? Jā. Vecā aizsērījusi strūklaka jāatjauno. Ak tā? Mhm. Tiešām. Bez manas ziņas? Jums pietiek nopietnāk darbi. Bet lēmums? Kā tad būs ar lēmumu? Ar atpakaļošu datumu. Varbūt nedrīkst? Drīkst. Ko jūs lūdzu? No visām jaunajām pa vienai. Sāku kolekcionēt. Jā, jā, pēc 50 gadiem tas būs baigais kapitāls. Sveik, Arī. Sveiks. Cilmiņ. Labdien! Piedodiet. Divas komplektas stīgu ģitārai lūdzu. Un klavieres. Piedāvām. Nenopiet, mums klubam ir vajadzīgs klavieres. Šeit lūdzu ir atļauj pārskaitījumam. Mūsu uzdevums izvēlēties. Protams, bez brāķa. Mēs brāķi nepārdodam. Jā. Instruments. Būs jāņem. Jūs, protams, Rīgā mācījāties. Pirms tirdzniecības tehnikuma. Mūsu klubā darbojas klavieru pulciņš. Ak tā? Mhm. Stīgas. O, piedodiet. Lūdzu. Es jau vakar skatījos, cilvēks slims, bet strādā. Ied Mērtiņbērns. Paldies. Sakausi ar sviestu pieniņu. Atnāc pie manis. Es tev vēl iedošu. Tepat blakus. Ezerielā. Briedums parādās cilvēkā, kad viņš sāk domāt, kādu bagātību mēs sakrāsim savās sirdīs. Man nesen gadījās lasīt vietnamiešu teicienu. Ja gribi plānot uz gadu, sej rīsu, ja uz 10 stādi koku, ja uz 100 audzini cilvēku. Tipu tap, tipu tap, klipu tap, klipu tap, esam klātjus vīcīnā. Tipu tap, klipu klāt, esam klātjus. Priekšsēdētāji, cik labi, kā ataicinājāt Rīgas lellīti. Bērniem patīk. Meklējam Sandru, meklējam Kunvaldi, meklējam Andri. Nevaru, veicu, nevaru. Sveiks, Raibais! Sveiks. Klausies, mēs vēl varētu paspēt uz skoķu teļu, kā? Nē. Atļausit pavadīt? Ko tā tu mētīgi? Pasveicināt nemāki. Nebūs mammiņa mācījusi. Jūs gribējāt iepazīties. Mani sauc Daina. Diezgan bīstams svešā pilsētā, visādi piesienas. O, ja jūs atcerieties, es kolekcionēju jaunās skaņu plates. Es kolekcionārs neciešu. O, Lady Mary. Vienu gan ir braucēji, to mēs varētu izdarīt tādu paliekošu. Izcelsim šitos vārtiņus un uzliksim uz jumta. Tad nu gan Dainas vecmāmiņa rītā būs sēdus. Vecmāmiņa? Kā vai tad tu pati vēl to nezini? Beidz. Beidz. Vecmāmiņa. Tī! Ielaid labvakar, viņš tev nabadziņš palikt kripēs. Krīstavu novada džentlmeņi stādījās man priekšā. Pēc tam iepazīstināja ar mūsu ģimenes vēsturi. Es ceru, ka jūs... Mūsu radiniece atnesi man medu pat uz veikalu. Kur pretīm tu... Radiniece? Džentlmeņi lietoja apzīmējumu vecmāmiņa. Žēl, ka tu tik muļķīgi joko. Ar tev pilnīgi svešu cilvēku. Tu joko vēl muļķīgāk. Saproti. Mums vēl pāris mēneši jāpaciešas tepat. Gan dabūsim dzīvokli. Kolosāls jaunums. Tik pavirši celtu māju mēs nekādā gadījumā nedrīkstējām pieņemt. Skaidrs! Un es tā visā ilgojusies. Pēc visiem taviem komandējumiem, manām internāta skolām, tehnikum kopmītnēm, pašām savus dzīvoklītis. Dainu cīt, bet tas tev vienmēr kaut kas atgadās. Vīru tu varēsi izvēlēties labāku, bet ar māti jāsamierinās, kāda viņa ir. Nē, tev jau taisnība. Tu jau vienmēr esi tā labā. Nu, ja jau tu esi tik laba, tad kāpēc vēl joprojām neesam apciemojuši tavu vīru māti? Kāpēc tu tā runā? Un, ja tu patiesi gribi zināt, tad viņa vainoja vispirms mani savu dēlu nāvē, nevis meža bandītus. Un saprata tikai savas sāpes. Tad jau labāk bija nesatikties. Viņai tikai savas. Bet tu... Tev taču palika viņas dēla uzvārds, lai gan tu aizgāji... Ar tavu tēvu mēs nevarējām saprasties. Viņš pārmeta, ka nekādu nespēja aizmirst Robertu Kalniņu. Es tiešām nespēju aizmirst. Viņam bija taisnība. Uzvārds palika. Uzvārds palika. Kā piemiņa mīlestībai. Mīlestībai. Tev bija mīlestība. Bet es. Bet kas es esmu? Mana meita. Paldies. Labdien. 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 Sveicināt. Sveicināt. Labdien. Tai kāzu bildēja mans dēliņš un tavu mamma. Dažus mēnešus pēc kāda. Bildi pats pielika. Nagla nelīdz sienā. Rekur apmetums nobirza. Manai mammai neviena fotogrāfi nav saglabājusies. Man viņš... Kāds dzīvs vienādiņa acu priekšā. Mamma, tur nebēdā. Mēs atgriezīsimies. Austra jau gaida mašīnā. Tie bija viņa pēdējie vārdi. Tie bandīti nošāva arī mans mātes vecākus. Un vai mans dēls tur varēja ko līdzēt? Viņš bija komjaunietis. Jā. Un cik gadus es tagad gaidu. Gaidu un gaidu. Paldies jums par medu. Bet nu man jāsteidzas. Mēs ar mammu arī tā divas viena. Mamma jūsu dēlu mīlēja. Tagad skatos uz tevi. Un tomēr uzvārdi mums vienādi. Nav kam visu atstāt. Tikai nedauzies gan ar tiem pa naktīm. Kā to nakti? Labi. Tagad es saprotu, kāpēc jūs tik daudz pirkāt salvetes. Uzredzēšanos. Gados vecākie pilsētas iedzīvotāji atceras šī vietā divstāvu namu, kurā strādāja pirmā darbaļaužu deputātu padome 19. gadā. Šo ēku noslaucīja karš. Tāpēc piemineklis, lai atgādina mūsu pateicību lielā ceļa sācējiem. Vārds pieminekļa kalējam Jurim Andumam. Es domāju tā, lai runā pats akmens. Pieminekļa autors ir tēlnieks Mags Vējš. Diemžēl viņš nevarēja ierasties, jo ir nopietni saslims jau ilgāku laiku. Es jau tikai kālu kā dzēns. Kālu un. Man bija prieks to darīt jūs pilsētai. Un tas ir viss. Piedodiet, es nevarēju iedomāties, ka jums tas būs grūtāk nekā kaut granīt. Es biju lieki. Nebūt nē. Vismaz man ne. Nevar sūdzēties. Programmas turpinājumā jūs dzirdēsit Miervalžā Celmiņa dziesmu bija jūnijas sieviešu vokālā kvarteta izpildījumā. Bez tām tantiņām ir reizi. Mans jau pasaulē nebija, bet viņas jau dziedāja. naktīm bija ar plītenēm pilnas pļāvās, un tu nāci ar ceriņu naktīm, bija naktīs vīdziesmas tavās, bija jūnijas ar domaku zimu, bija ar dzīdrumu pielietas gravās, un tu nāci ar domaku zilu, un tur zilgoja. Precīzi! To nu gan es no tevis negaidīju. Atkal jūnijas ar gaujas rītiem, nu re, būs labi. Uzēs atrauc sirdi, vien tu nenāc ar gaujas rītiem, satrauc kādā cilvēka sirdī. Atkal jūnijas. Nemuļķojies. Ies palēkāt. Nu, ko es tādu izdarīju? Nu, kā tiem taču viņus nenotriec? Tu atvainosies. Tev cik uziet? Vai nu tu viņai atvainosies, vai nekad neesi mani pazinis. O, nu, kāpēc uzreiz tik baigi principiāli? Žurp, tu tāds ar izgulētiem sāniem. Nu, zini, ja tu būtu puika. Un sieviešu kārtas lupata. Autors nāk atvainoties. Es ļoti atvainojos. Pats nesaprotu, kāds nelabais man dīdīja. Atvainojiet. Jūs varētu viņu pieņemt basketkomandā. Pilsētā garāku oru neatradīsiet. Kad mēs sāksim pirmo klavieru stundu? Pamaz laika. Jaudina jaunatne. Sēdētājas meitiņa, kas nieko pīties ar tādiem. Biedri Melderi, jūs taču šovakar nebrauksiet projām. Nē. Vai drīkst lūgt? Paldies. Kāpēc jūs visu laiku turaties it kā bērnā? Bērnā? Bērnā nav tik karsti. Vieglāk āmurcilāt. Aplausu! Ko tu tur goli savas acis? Nemēģini. Tikai dīvaini. Ap jums mūždien naudas. Ap jums savukārt akmeņi. Katram savs darbs. Taču dzīvojat viena. Es nedzīvoju viena. Redziet? Tā ar tam garajām krēpēm. Tā ir mana meita. Tikpat jauna kā māte. Jauna. Drīz jau pensijā laidīs. Jāatbrīvo mamma. Atļauj man. Skaniet un kurvīti. Vai drīkst? Lūdzu. Uz redzēšanos. Vai drīkst? Ko? Jaunībā Austrai nebija laika dejot. Jā, un tad vēl tā nelaime ar Kalniņu Robi. Sveiks, saimniec! Vai tās ir telpas modernai rūpnīcai? Kur te mums pielikt? Pēdējā kvartālā filiāli jau palīdzētu rūpnīcas plānam. Manā jaunībā zēni to sauc par vilciņu un kopīt, bet vēpina tā joprojām. Pats pēdējais laiks to nojaukt. Nojaukt jūs pagūsīt arī pēc dažiem gadiem, bet mums ir līdzekļi tikai kapitālajam remontam. Jūs vienkārši meklējat īsāko ceļu. Jūs esat dzirdējusi, kas ražošanā ir šaurā vieta. Un mūsu vecais graus jums ir pietiekam plats. Koka balsti, vēl šistas. Uz otro stāvu ierīkosim liftu un aiziet kā pa konvejeru. Tādai ir jākļūst mūsu pilsētai. Pieņemsim uz brīdi, ka filiāli darbojas šeit. Kas notiek? Tad mūsu galveno transporta maģistrāli mēs vairs nevaram pārvietot ārpus dzīvojamo namu rajonu. Un vēl dūmi, trokšņi, ražošanas atkritumi. Par rūpēties par dzīvojamo rajonu klusumu nav valstiski. Pareizi. Tas viss ir ļoti pareizi. Bet to visu atsvērs mūsu produkcija. Pēc tam pakāpeniski. Pakāpeniski? Jūs sabojāsiet dzīvojamā rajonu uz gadu gadiem? Gluži otrādi. Kopā ar mums pilsētā dzīvosies. Jums ir brīvas darba rokas. Mēs dosim cilvēkiem iespēju kārtīgi nopelnīt. Un tad, kad būs sagatavot pamatkadri, lūk, tad mēs celsim jaunu cehu. Kā pili vienā stiklā. Biedri Bergman. Kādas ir jūsu domas? Kāds ir jūsu viedoklis? Ja fabrika sola celt jaunu cehu, tad jau pagaidām, tā teikt, zināmu pagaidu korekciju mūsu ģenerālplānā un... Pagaidu? Iedzīvotāji arī dzīvos pagaidu mūžu. Pēc tam būs īstais. Tas man pārsteidz. Ietiepība un vairāk nekas. Gluži tā nav. Man liekas, ka arī rajons nav ieinteresēts tīši bojāt savu ģenerālu plānu. Labi. Lai izšķir augstākas instances. Sadzīves komisija darīs visu iespējamo. Paldies. Acīm redzot, mazliet aizkavēsies. Biedri Krušinski. Kas man padaļ? Man ir jārunā ar priekšādātāju un jums jāpasaka, kad es to varu izdarīt. Ja dod un vilcinas, tas nav uz labu. Es esmu skolots tai ziņā. Bet man sametas bail, ka nepārstiešot dzīvokļu jautājumu par jau. Ko tad? Nu, jā, nu atņem. Lai dod šodien pat atslēgas, gan mēs turpmāko paši. Labdien! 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 Mazliet uzgaidiet. Mamucīt, mazo aizdevumu. Protams, bez procentiem. Tie viss pie manis? Jau otru reizi nepieņem. Nu jā, arī šoreiz. Es nekā nevaru darīt. Tas oglis jūs pat esat sabēru sev uz galvas. Lūdziet, lai nāk iekšā. Nāciet, lūdzu. Lūdzu, neteciet joks, priekšsēdētāji. Parakstīt aktu. Šito cilvēku muļķošanu. 10 gadus es gaidu. Nu, māja beidzot ir gatava. Gaida atkal. Ko? Ūdens kustēšanos. Bet ja mēs šoreiz pieņemsim brāķi, kāds būs nākošais mājas? Sīki defekti. Nedēļas laikā pats savām rokām iztaisīšu konfekti. Jūs jā. Jā. Bet citi? Citi prot remontēt? Piemēram, jūs. Es? Nē. Es neprotu. Tātad jūs maksāsiet amatniekiem no savas kabatas? Pāris dienas pacietieties. Nu, bet ja kāds vēlas saņemt vissliktāko dzīvokli mūsu pilsētā, tad es apsolos to izkārtot. Uz redzēšanos. Uz redzēšanos. Uz redzēšanos. Uz redzēšanos. Labdien, biedra Pušpur. Labdien. Atslēgas aizmirsu. Nu, kā tev pa darbu? Vai nav viena alga? Ak, tad tāpēc tev tik pēkšņi naudie vajadzējās. Pašai savu matu nav uz galvas. Par visu zēmi mode valda. Darbā kā jau darbā. Nekāpju smušanas vērti tur nav. Kakls nesāp? Nē. Tu esot darbā ar visiem sagājus ragos. Veikalā nenoklausīties. Tev nav apnikuši šie gāganu kari. Ņem nos to pakulu kodaļu. Tenuts, nu? Kāpēc tu visu laiku noņemies tikai ap sevi? Būtu izstājusies kādā pašdarbības pulciņā. Klubam jālikvidē tautas deju kolektīvs, jaunieši nepiedalās. Kā man tas vajadzīgs? Man nav vajadzīgs tāds steigas karuselis. Tā, kaķis. Kur te kaķis gadījās? Mīncīt, manu mazulīt, manu raibumiņ. Viņš tik žēl ņaudēja. Mīnkulīt. Mīncīt, mieru, sēdi grozā, mierīgi sēdi, sēdi, tūlīt būs labi, mierīgi sēdi, tūlīt, mīncīt, pagaidi. Raibais! Raibais! Čau! Nāc šurp! Iecel mincīti grozā! Nu, veicīgāk, veicīgāk! Nav jau ēzis! Halo? Runā Krušinskis. Kas? Krušinskis. Priecājos jūs atkal dzirdēt. Nu, priecājieties vien. Es jums šo prieku sagādāšu katru dienu, kamēr nebūs aizvērts šis nolādētais kanalizācijas grāvis. Biedra Krušinska, mums pašlaik... Es nezinu, kas jums pašlaik, un negribu zināt. Nu, mēs jums prasāt katru dienu noslausīt no ielas putekļus, ziemā notīrīt sniegu un nogaisīt ar spilti. Bet jūs izrokat grāvi un tad nedēļām ilgi neaizverāt. Man sēdānīju žigulis, es netieku laukā pa vārtiem. Mam, ko tu atļauj uzbāsties katram ķēmam? Tas ir mans pilsētiņas iedzīvotājs. Un, diemžēl, viņam ir taisnība. Mam, vai tu neuzņemies pārāk daudz? Kas tev par daļu, ka buldozeris piedzēries? Ak tā? Ak, tu domā, ka man arī vajadzētu noņemties tikai ap parūkām? Bez šaubām! Ak, tu! Tu! Tāda trasa sabiedriskā kārtā. Labi. Un uz ielām arī būs miers. Tik tu rīkšķi. Mani es jau vairākas dienas kā spārnosi. Rekā tā vēl jau sumina. Vai tad mēs bijām citādas? Višķi pat tev vien dainsmam un dainsmam, dainsmam šito un dainsmam to. Ak tā? Lači! Kunti! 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 Sarauj! Kunti! Sveiki! Kunti! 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 Sarauj! Šurien! Kunti! Nu, ko tad apsveic tevi, Raibais? Nu, saimniec apmierināta, ko? Kā ar telpām filiālei? Dzelsteņu noliktavas kolhos mums atbrīvos. Es gaidu ierodamies rūpnīcas pārstāvu. Ceru, ka vienosimies. Jā. Kā? Vai tad kaut kas? Nē, Grava apskaities. Lai beidzot kavēt specialistiem laiku. No rūpnīca šurp neviens nebraukšot, un nākamajā sēdē projekts kļūšot par lēmumu. Lūdzu? Nu, drošāk, drošāk. Lūdzu, saimnieci. Paldies. Kāds baigais Raibais. Nu, Garais nebozies. Nu, sataisīs visu šo kartiņu grateļus un nākošajā sacīksies un nezinu, kurš kuru. Daina, es šitos te ieliekšu ledus. Ā, tur ledus kaps. Kapiju vai tēju? Kapiju. Mēs kartiņu palīgāt. Paņem to tevi. Aiznes tur. Te ir draugi. Ņemiet krūzīt, liesiet galvā. Daina, tā esi tu? Jā. Klausies, Daina. Vai tu nezini to jauno? Nu, es viņu pa televizoru redzēju. Es zinu, tas ir Stembits. Jā, es potu. Nāc parādi. Labi. Stop, nu pagaidiet, es jums tūlīt parādīšu. Tā Maija ātri stājies, Garais arī. Nu ātrāk. Tā, pirmā kustība. 1, 2, 3, kik, 1, 2, 3, kik, 1, 2, 3, kik, 1, 2, stampājies, kājas vairāk. Nemaz nesmējies, tas nāk no neģeriem. Kājas vajag stampāt, tā ir kā pakšā būt karsts smiltis. Tā, otrā kustība. 1, 2, 3, 4, gurnus uz priekšu, lecus, atpakaļ, 3, 4. Trešā kustība. 1, 2, 3, 4. Sākam. 1, 2, 3, 4. Pirstus varat plati turēt. Tā, ar muziku. 3, 4 un... Garais tam papirmo kustī vairāk. Augšdaļu kustīni vairāk. Nu tā kā koka norīs. Starp cik Helēna pareiz dara. Aktīvāk rūdi. Helēna, ļoti labi. Sveiki, censoņi. Čau. Varēja arī netaisīt tā dzelzbetona ģīmi. Nemaz jau neesmu tik nekomunikabla. Cilvēks izcīnīja bronzas medaļu. Dainacīt. Mums laikam būs jāzaudē cīņa par filiāli. Nu, kas par to? Vai nav vienalga, kur viņi kūpina savus dūmus? Te vai 2 kilometrus tālāk? Ak, tā? Nu, ja tu tā vari runāt, tad labāk nesaka neko. Labrīt. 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 Te ir rajona izpildkomitejas lēmuma projekts par vecā rūpkombināta telpu nodošanu filiālei. Ak, projekts. Ko jūs par to sakāt? Ja uzvara nav droša, Labāk savlaicīgi atkāpties. Jūs padodaties? Nē. Es tikai aicinu pāriet līdznieku un biedra Gravas pusē. Bet to sauc par... Par operatīvitāti. Par ko mēs vēl debatējam, ja lēmuma projekts ir uz galda. Projekts? Nebūsim naivi. Bet ja nu vienreiz būsim. Ja nu brauksim uz rajonu, uz Rīgu. Es savā mūžā tā bez ierunām esmu izpildījusi nevienu absurdu lēmumu. Pirms skriet ar pieris sienā, paskatieties, kas te otrā pusē. Halo? Halo? Es nekā nedzirdu. Filiāls lietu es pārņemu savā atbildībā. Austra. Austra, es ļoti gribētu jūs satikt. Jā. Vai jūs dzirdat mani? Jā, jā, es dzirdu. Jūsu balss telefonā izklausījās stipri sagurusi. Dabīgo vitamīnu nekad nav par daudz. Paldies. Mēs paši varētu paiet uz kājām. Vai tiešām ne uz stundu jūs nevarat pamest? Telefonus, sēdes. Stop. Vēlreiz augšs, cilējot pirkstus. Pirksti jums kā radīti klavieru spēlē. Darbs un vēlreiz darbs, un jūs itin drīz tiksiet uz skatuves. Kamdēļ man būtu vajadzīgs skatuve? Es domāju, ka tu varēji ielūgt ciemos. Ko? Tu domā, ka man nav acu? Tu man uzskat vēl par bērnu? Dīvaini. Mamuts, nu iemācies taču vienreiz būt laimīga. Iemācīties, Dainu, citvar reizes rēķina. Būtu abi atnākuši, pasēdējuši, padzeršu tēju, parunājušies. Nu jā. To mēs tagad darīsim abas divas vienu. Pareizi! Nevajag! Esmu kā būs. Ja būtu ļāvis vaļ, tas būtu noticis mūsu pirmajā stundā. Ja jūs spētu, pasmaidiet par visu to. Es jūs pavadīšu uz mājām. Jūs zināt, kur es dzīvoju? Jā, zinu. Tepat ezermalā. Aizkustinoši, vai ne? Jā. Sievas draudzene, ko arī sadziedājušās. Labdien! Čau, Daini! Čau, čau! Kas tad ir? Kas noticis? Man tev kas stāstāms. Nu stāsti tev, kas ir stāstāms. Aiziesim tur augšā, ja? Man tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Ja tas tev būtu ļoti, ļoti svarīgi, tad tu man par šo laiku jau 3 reizes būtu visu to varējis izstāstīt. Man šodien gadījās... Šajā pilsētiņā ir tik daudz jūcīgu cilvēku. Dainu, man jāstrādā, vakarā papļāvāsim, kad tu man pirmīt piezvanīji, es domāju, ka nezinu kas, vakarā, jā? Tavu vīrumāt norakstīs man māju. Es tur pierakstīšos. Noskatīšu kādu šķirteni, ņemšu iegādņos. Maizīt nopērci, citādi būs tā kā vakar sviests ir, tomāti ir un maizes nav. Nu, un tad vēl... Dabas aizsardzības biedrības ieteikums. Akts par apkārtējās vides piesārņošanu autoinspekcijas prasība un iedzīvotāju lūgums skursteni likvidēt. Paldies. Liels paldies. Deputāts, tautas kalps. Tātad Rūpnīcas filiāles lietu apspriedīsim jaunedēļ. Jā, biedru Krustiņu. Uzredzēšanos. Uzredzēšanos. Sveiki. Kaut kas svarīgs? Sūdzība. Tikai viena. Adresēt partijas komitijai, bet biedrs Melderis pārsūtīs jums jau vien attiec. Jūs rīkojoties kā bērnes pa savu dzimtmožu. Taisot strūklakas, rokot zemē dzīvu naudu. Bet darba ļaudīm krānos nesot ūdens, ar ko muti nomazgāt. Bet kāpēc jūs izskatāties noraudājusies? Taču ne jau ūdens dēļ. Es negribēju jums stāstīt, bet gan jau pat uzzināsiet. Es pieķēru savu vīru ar jūsu meitiņu. Es nekā nesaprotu. Es jau arī negribēju ticēt savām ausīm. Manam vīram un romāns ar tādu, vai piedodiet, bet kad skuķis paskaras kaklā. Nu, bet varbūt, ka tas ir kaut kāds pārpratums. Nē. Viņa pat pavadīt skrējusi. Iedomājieties ģimenes tēvu. Ja es vēlreiz pieķeršu, es aizvedīšu uz veikalu Andrīti, lai pie reizes ņem bērnu arī. Te atbrakuši biedri no Rīgas filiāles lietā. Sveicināti. Labdien. Sveicināti. Sveiki. Apsēdieties, lūdzu. Paldies. Jūs interesē telpas filiālei dzelzceļa noliktavas? Noliktavas? Nē. Mums ir uzdots izstrādāt rūpkombināta pārbūves projektu. Tad jūs esat atbraukuši par agru. Kā tā? Šis jautājums vēl nav izlemts. Kā, bet ministrijā mums sacīja, ka... Šajā gadījumā... Steiga var kļūt par pārsteidzību. Mani atvainojas jums, bet jūs esat veltīgi atbraukuši. Ak, tā? Jā, komandējums apzīmogos sekretāre. Piedodiet, ka mēs jūs traucējām. Uzredzēšanos. Sveiki. Tad jūs paši varat pāri svītrai. Irēna, lūdzu, ienāciet pie manis. Kas tad nu, mamma? Nogaršo saldas. Tā tu man nepateici, kas tik svarīgs bija noticis. Noticis? Skriet pakaļ tādam. Ja nu viņam ne mugurkauna lepnumu nav, kur ir palicis tavējais? Tu varēji tā rīkoties. Zini, kas tu esi? Gribi dzirdēt? Nē. Ko tu te dari? Tu neņem galvā. Gadās arī vēl lielākas siepes. nu redzējām mazāk, bet mēs sapratāmies labāk. Bet varbūt man nav taisnība. Tev ir sava taisnība. Cilvēkus vislabāk tālums prot tuvināt, bet ļaužmēliem vairāk patīk ienaidu melst. Piedodiet man, bet man arī neklājas viegli. Mazbērnu, tu man neatstāji. Tad, lai ir kauču, Daina atskrien. Tāds putnēns vien jau ir. Tagad tu esi māte, tagad tu arī mani saproti. Māte. Nu, ko mums dzīve daudz ko iemācījusi. Dzīvosim. Ej laimīga. Tikai Daina, lai biežāk atnāk. Paldies. Un kad mēs iesim? Kaut šodien. Bet man ir savu uzskatu par laulības dzīvi. Nekas. Galvenais sareģistrēsimies. Tu esi kolosāli steidzīgs. Ko var izdarīt šodien, neatliec uz rītdienu? Sliktāk jau vairs nevar būt kā tagad. Dod, es tev sasukāšu. Redzi, nu, varbūt beigās es tev par cilvēku izaudzināšu. Izdzīšu niķus, saņemšu grožos un skaties vēl iemīlēšu. Ir jau vēls. Laiks iet jūs gaišība. Bet tad, kad es būšu tavs vīrs... Tad jau manīs. Tu guli? Vēl nē. Es precos. Tā. Ar kuru tad nu? Ar Gunti. Ar Raibo. Kā? Tev kaut kas nepatīk? Nu runā taču. Lai arī viņš paklausās. Raibais, klausies nu? Nu labi, lai tad viņš paklausās arī. Vienu nedēļu tu koķetē ar vienu, otru nedēļu ar otru. Jā, jā, un trešo nedēļu ar trešo. Un viss tas ir bez mīlestības. Mīlējušas tad tikai jūs. Bet kas tā bija par mīlestību, ka tu gājusi satikšanos ar manu tēvu? Vai tev nekad nav vienāds prātāk arī tava rīcība? Guli? Kas noticis? Vai man iziet ārā pie tevis? Ko? Es laikam izdarīju kaut ko nelabojamu. Ko tad tu izdarīji? Saproti, kamēr viņa bija maza, es laikam kaut ko esmu palaidusi garām. Kaut ko vissvarīgāko. Un tagad es iesitu. Kāpēc tu viņai pašai to nevarētu pasacīt tā, kā tagad man? Viņa taču noteikti gaida tevi. Noteikti. Tu esi traks, man taču 9 sākas darbs. Lai tevi pameklē. Ko tu vēl neizdomās? Lai jūt, cik tu esi nepieciešama. Man. Juri, man taču jāgatavojas birojam. Gan pagūsi. Kā tev liekas, es uzvarēšu to vilciņu un kopīpi? Tev ir sava pārliecība, un tas cilvēkam ir galvenais. Redzi, ja man izdotos... Atvaino, lūdzu, jā. Bet atvaļinājuma laikā mēs abi aizlidosim līdz kalniem. Un tālāk bez teiks kājiņā. Ja? Skaties! Kalni. Patiešām. Pārkriet no karēvi Harju Bērziņu! Uguni! Bija gari mati prāts īsi, nu būs īsi mati toties prāts. Paklausies, bet viņu taču noskūs uz nulīti. Maijuk, tu nebēdā, pārnāks viņš pēc 2 gadiem un atnāks ar visiem saviem skaistajiem matiem. Un man, miliši, te ir 10! Nu, tad tikai sagādāsim malciņu, iesmiņas, nu! Jūs ar Harju sagrieziet 10! Nu, tad ejam! Tev taisnība. Maz es esmu bijusi tā pie dabas, prom no darbiem uz steigas. Un ko es esmu sasteigusi? Meitu varēja labāk audzināt. Un tomēr tu esi tu. Tagad es nekur vairs nejaukšos. Dzīvošu tā kā, strādāšu tā kā mūsu Bergmanis. Nenopietni. Man pat Daina reiz sacīja, mamma, ka tu reiz iemācīsies būt laimīga. Ko jūs tur darāt? Ko jūs te darāt? Simtgadīgam ozolam sakne!